Mēs esam sastrādājuši vairāk nekā 29 tūkstošu dejotāju failiņus, kurus, ja salikt vienā garā ķēdē, vienu aiz otru, mēs izveidot 196 stundu garu filmu. Bet kurš gan to skatītos? Kā video mākslinieks šim darbam ir piesaistīts Reinis Blūms. Viņš pats ilgus gadus ir dejojis, viņš ļoti veiksmīgi māk dejotāju nofilmēt, viņš forši māk viņu izgaismot, bet kas ir pats galvenais, viņš saredz dejas maģisko vērtību un viņš saredz to, ka deja pati par sevi jau ir tāds gala rezultāts, ko rādīt cilvēkiem. Un tas nepiemīt visiem video māksliniekiem. Kad mēs sākām veidot šo projektu, mums bija daudz dažādu lietu, kuras bija jāatrisina. Viena no tām bija studijas izveide. Mēs pārveidojām vektora mēģinājuma telpas par zaļā ekrāna studiju, 30 kvadrātmetru izmērā. Un, ja, piemēram, mums bija vajadzīgi izmantot daudz dažādi rekvizīti, tad mēs atradām radošus veidus, kā to realizēt. Piemēram, ja tās bija jostas, kuras bija jānomet no gaisa vienādā veidā 7 dienas pēc kārtas, tad mēs vienkārši izveidojam mazu robotiņu, kas to izdara mūsu vietā. Vai ja cilvēks bija jārotē ap savu asi, tad mēs uztaisījām rotējošu platformu, lai cilvēki varētu rotēt vienādi visu cauru laiku un sinhroni. Jo tauta tieši svarīga ir par sinhronitāti un vienādību. Kamera rakstās? Mēs kopsumā esam iefilmējuši 100 tūkstošus gigabaitu. Tie ir 29 tūkstoši video failiņu, kurus saliekot garā ķēdē varētu izveidot 196 stundu garu filmu. Bet mēs to visu esam sakompresējuši stundas garā izrādē. Un šobrīd es esmu montējis vairāk nekā 1000 stundas, kas ir vairāk nekā pusgads tīrā laika, ko es esmu klikšanājis šim projektam. Dažkārt man ir sajūta, ka mēs spēlējam šahu ar Dagmāru, jo tāpēc, ka viņa, piemēram, pasaka, ka D4 cilvēciņš ir jāpārvieto uz C11. Un tā ir mūsu iekšējā valoda, kurā mēs saprotam, kā komunicēt. Un tāpēc mums melnraksta daļās mēs spējam identificēt katram lauciņam, kā šahā ir savs apzīmējums. Un tajā brīdī, kad Dagmāra man pasaka, es vēlos nomainīt E1 cilvēciņu, tad es varu pilnībā mierīgi šeit visu pārskatāmi izvēlēties kādu no šiem 112 celiņiem. Es esmu cilvēks, kuram patīk mazi jociņi un pārsteigumi. Un es visu laiku Dagmāru cenšos pamudināt šajā konceptā un šajā filmā. Visu laiku visu kaut kur saslēp kaut kādas mazas šķietamas tādas niansītas un spēlītas, lai skatītājiem ir interesantāk, lai mums pašiem ir interesanti. Un jā, un es pats esmu iedejojis deju, Rensu Hanovs ir iedejojis deju. Šajā izrādē arī vienā vietā tiek dejots ar cirvi, kā arī ir krītošs cilvēks. Un ir šādas mazas nianses, kuras ne visi spēs ieraudzīt, bet tie, kas spēs ieraudzīt, sapratīs, ka veidotāji tiešām ir ielikuši savu sirdi un entuziasmu, lai šo produktu realizētu. Man skatoties uz šiem zīmējumiem, nepamat sajūta, ka šis mēdijs tomēr ir ļoti svarīgs. Tāpat kā ir dzīvais koncerts, kurā tu redz dejotāju vai dziedātāju, arī filma ir ļoti svarīga mūsu cilvēces mēdijas, kuru izbaudīt, un es domāju, ka šis patiesībā varētu būt kā tāds labs aizmetnis tam, ka arī nākotnē tautu deja un arī kora mūzika varētu tikt fiksēta un izrādīta kinoteātros un filmu formātā. Šeit Forum Cinemās lielajā zālē skatītāji varēs baudīt multimediālo deju izrādi Latviju zīmēs rotāties. Šī zāle ir ievērojama ne tikai ar to, ka šeit ir lielākais ekrāns Baltijā, bet arī zālē izvietotie 87 skaidruņi veido jaudīgāko Dolby Atmos skaņu Ziemeļa Eiropā. Manuprāt, vienkārši tiem, kuriem interesē deja un kustība un tradicionālajā mākslā balstīta jaunrade, nu, šis ir jānāk noskatīties. Tā kā es ceru, ka mēs visi izbaudīsim to, ko mēs šeit esam radījuši.